Labrīt, sveiki visiem. Prieks jūs visus šeit redzēt. Lai ka esat ieradušies. Tā kā, un paldies, Komekus, par uzaicinājumu piedalīties. Es ar interesi noskatījos tos video materiālus no iepriekšējās tikšanās reizes. Nezinu, cik daudz no jums bija pagājuši iepriekšējā, tajā augusta beigās? Pats otru rokas, lai ir priekšstats. Mēram pūkšse. Mēram vairāk mazāk. Jā. Tā kā, jā, es arī domāju, teiksim, kā tas, ko es vēlos un varu stāstīt un runāt, kā to saistīt ar to, kas jau bija iepriekšējā reizē, un vienlaicīgi varbūt arī salikt pāris uzsvaras, teiksim, atgādinājumu par to, kāpēc un kā. Nu, tas ir tā kā varbūt arī mana pieeja, mana skatījums tam šim nolietotajiem, mazliet nolietotajai frāzē par, ja domā globāli, rīkojies lokāli. Jā, teiksim. Ja tas ir lielā mērā arī tas mans pašreizējās darbs, kur es nodarbinās, vai tas tituls, kā mūs sagatavo šajā projektā sasplējas kā ilgspējas zinātniekus, kas ir 3 gadu Eiropas komisijas finansēts Marijas Krī pēdniskais projekts. Un lūk, daļa no darba šajā projektā ir arī dažādu sistēmu dinamikas izpratne, teiksim, un dažādu sardisciplināru. Sardisciplināru tā nevis tikai vārdiski, ja, vai idejiski, bet arī, teiksim, kā tas saistās kopā, kā ekoloģija, enerģētika, ekonomika, sociālā zinātnes, psiholoģija, kā visas lietas saistās kopsakarībā un pie ilgtspējības un dzīves ciklu un atkritumu jautājumiem, tas ļoti spilgti izpaužās. Tā kā, jā, esmu pētnieks Latvijas universitātē un vienlaicīgi arī Vāgeningen universitātē Nīderlandē, kas koordinē visu sasplējas projektu. Un brīvajā laikā vai papildus un vienlaicīgi esmu arī Latvijas permakultūras biedrības priekšsēdētājs. Tie, kas to nezinu, par to es mazliet vēlāk prezentācijām pieminēšu pāris vārdos. Jā, permakultūra divos vārdos tas ir jā, no angliskā permanent agriculture un permanent culture. Jā, pastāvīga kultūra, pastāvīga lauksaimniecība. Un tas arī saistās. Nu, lūk, tad sākam arī tā, runājot par atkritumu hierarhiju, ar to es gribu noteikti sākt pavisam īsi. Ja, tas ir jautājums, kas man, to es strādāju, kad es strādāju ar Anglijā pēdnieciskā firmā, tas bija kaut kā 2009-11. Gads, ne 9. Jā, tie divi gadi pēc maģistūras studijām Anglijā. Jā, veicām arī pētījumus valsts iestādēm Lielbritānijā. Un arī tā skaitā Energy Saving Trust and Waste Resource Action Program un tādas arī, kas saistībā ar atkritumiem un gan uz vidu. Tā kā tā mana interese par to sākās daļēji maģistūra studiju laikā pirms gadiem 7-8 un kopš tā laika arvien tālāk uz priekšu. Nu, lūk. Un tad arī, tad es pirmoreiz saskāros arī to vienkāršo un denhālo ideju par to atkritumu hierarhiju un par to uztveri. Un kopš tā laika ļoti kā neteikt, nevis, jā, ir nogurdinoši tik bieži redzēt, teiksim, ka ja kāds runā par ilgtspējību, teiksim, nu jā, ilgtspēju, pirmais jautājums, par ko cilvēki tāk runāt, atkritumu šķirošanu. Jā, ilgtspējība, gan rīzā vienādzība, atkritumu šķirošanu. Nu, tas tik ārkārtīgi bieži parādās, un tas jautājums, nu, kā lai teikt cilvēkiem, jā, tas ir forši, ka tu to dari, jā, bet tas ir ārkārt, tas ir šausmīgi sīk, un tu pat runājot par atkritumiem, tas jau tā ir hierarhijas apakšā. Ja, kā Lilijas, kā es parādīju, ja tas ir pat laikam 3 vai laikam 7 ervi, nalga, kā mēs cik sīk to dalam, tik un tā tas ir apakšā tā raznie. Ja, un ir tik daudz soļi, kas būtu jāveic pirms tam, ja, un lai mēs tikai runātu par to. Un tas arī daļēji, par ko es mēģināšu stāstīt tālāk. Ja, tas kā darīt lietas, ko mēs varam izdarīt, ja, teiksim, tas, kas ir mūsu rokās un darbos, ko mēs varam izdarīt, un vienlaicīgi saprast, cik varbūt tas ir maz no tā, ko mums vajadzētu darīt, un cik ļoti maz daļa no problēmas risinājuma tas ir, vai cik bieži, diemžēl, tas arī ir daļa no tālākās problēmas. Ja? Un tie ir ļoti grūti jautājumi, jo tas neizbēgam no cilvēka psiholoģijas viedokļa. Ja, teiksim, viņam jābūt motivētam, viņam jāredz iemeslu, jābūt pozitīvai ziņai, kāpēc man kaut ko darīt vai kāpēc kaut kas ir svarīgi. Ja? Un saistībā ar ilgtspējības izaicinājumiem, par ko es runāšu pirms pēc mirklīšu, ja, ir ārkārtīgi grūti atrast, nevis ārkārtīgi grūti, bet diezgan grūti atrast ja, to motivējošo, to iedrošinošo, teiksim, ko es varētu darīt. Ja? Tā kā es mēģināšu runāt tam cauri, un tad es mēģināšu paskatīt, ko es ar to domāju. Nu, sākot no vienkāršas lietas par zemes sistēmu attiecībām. Ārpavisam īsti, tas arī materiāls, ko es
ko es lekcijās, ieslekcijās arī tas varbūt vairāk stundu materiāls, es mēģināšu cik vien iespējams īsti, tā kā pēc tam atstāšu mazliet laiku jautājumiem, lūdzu jautājiet, ja kaut kas ir neskaidrs. Ja es mēģināšu diezgan ātri skriet pāri un varbūt es jūs pazaudēšu kaut kur stāstu. Varbūt ne. Runāt par zemes attiecībām, skaidrs, ka man ir tas intuitīvi un loģiski, mēs visi saprotam, ja, kad ir vide, ir pasaules ekosistēmas, ja, tad ir cilvēku sabiedrības, kas ir apakšsistēma ja, vides sistēmē, un tad ir ekonomika vai finansu sistēma, kas ir apakšsistēma sabiedrībā. Ja, skaidra hierarhija. Ja, bet kā publiskā telpā vai daudz mūs uztverēs droši vien, ja, pasauli mēs uztveram, mums liek uztvert, ja, tas, ka ekonomika ir virs sistēma. Ja, tas ir viss, par ko tiek runāts, vai galvenais, par ko tiek runāts, tieksim, ziņās. Ja, ko Kučinski saka, vai IKP augs, vai cik augs, vai būs 3%, vai būs 2,5%, šo gadu, diemžēl 2,5%, vajadzēja būt 3. Ja. Nu tā, ja būs ekonomiskā situācija, ja būs ekonomika attīstīta, tad būs labi. Nu jā, ekonomiskā situācija. Mēs arī paši bieži ja, to vienkārši ietveram valodu, arī tā kā, tieksim, Lilītei. Nu jā, nu, mēs lietojam lietas atkārtot, nu tāpēc, ka mūsu ekonomiskā situācija tāda. Mēs tā ar vieglu slotu aizslaucam, sakam, nu ekonomika tāda. Vai ne? Ja, ja, bet būtībā, tā nav virssistēma, tā ir apakšsistēma. Un ekonomika ir fundamentāli atkarīga no vides un resursiem un no pārējiem un no virssistēmas. Ja, un tā ir problēma, ar ko ir slimojuši un turpina slimot ļoti daudz arī prominenti pasaules ekonomisti tāzņā. Ja, ir makroekonomika kā ilūzija par makroekonomiku kā pašpietiekamu sistēmu. Pat vārdiski tiek angliski lietots externalities, vai Latvijas saka ārējie, kāds nāk ārējie resursi, tad ārējā, nu, external, ārpus mūsu sistēmas. Tā kā būtībā pašpietiekama sistēma, un nav īsti svarīgi, kas nāk iekšā un kas iet ārā. Ja, mēs runājam par atkritumiem tāzņā. Tas ir sources and sinks, ja, avoti un izlietnes, vai ne? Kur pazūd. Ja, tā šī ilūzija par to, ka tas ir pašpietiekama, un tad ir vienmēr aizstāsim ar nākošiem resursiem. Viens resurs beigsies, nākošie sāksies, cena kaut kam augs, tas radīs finansiāli iespējamu ieguvu nākošiem materiāliem. Ja, konvenciālo naftu nevarēsim iegūt, pēc tam varēsim Kanādā no bitumenes smiltīm iegūt. Ja, tas nekas, ka mēs tērējam 50% no enerģijas, nu, teiksim, 2:1 tā proporcija, lai iegūtu jaunu enerģijas vienību. Nu, lūk. Un ar to saistās lieli riski, ja mēs šo ja tas tiek atrauc, tādās, ja tas, ka tā ir ekonomika apakšsistēma, ja tas tiek atrauc, tad arī tiek atrauc, teiksim, tā izpratne par riskiem, kas saistās ar to, kas šo apakšsistēmu ja, var izsist ārā no balanses, tādās, ja, kas izpaužās kaut kādās krīzēs vai nestabilitātēs. Ja, tie, kas bija no jums pagājušā tikšanās reizē, Arturs Jansons, tieši par šiem datiem arī runā. Viņam bija viens, kur viņš salikts viss vienā grafikā. Ja, te ir salikts trijos atsevišķos. Ideja tāpat, tas ir no 72. Gada. Ja. Ja, pētījumi par to, kāda ir tā brīža dati, viņa datora modelēšana un kādas modeles izskatās tālāk. Tie, kas bija pagājušais, tie atcerās. Ja, un tas, Un tieši tā ideja, kas arī bija tajā īsajā video, ko redzējāt, ko Arturs minēja, tas, ka viss savu kopā tāzņā. Mūsu labklājība jau, mūsu ekonomika jau, mūsu IKP jau, mūsu atkritumi aug. Ja, un par to, kā viss savu kopā, arī ir šie divi slaidi, kurus ties, kas varbūt ir kādreiz gadījies redzēt, lekcijās vai prezentācijās runāju, es ļoti bieži šos iekļauju. Ja, pašam man liekas, ka es visu laiku viņus iekļauju bez mazvai. Ja, bet manā skatījumā tie ir ārkārtīgi uzskatāmi, acīmredzami, teiksim, raksturotu ja, tieši šo jautājumu par to, kā dažādas lietas ir saistītas, ja, kā aug lietas kopā. Tas labais aug un sliktais, vēlamais, nevēlamais. Mēs varam paskatīties, teiksim, arī iedzīvotāju skaitu. Tas ir arī no 1750. Gads. Ja, Pie raustie līnija apmēram 50. Gads, ja runa par, teiksim, to great acceleration, ja, strālu lielo pātrinājumu no 50. Gadiem. Ja, pēdējie dati no 2010. Gada, ja, tas ir publicēts pirms diviem gadiem. Ja, nu lūk, ja, mēs skatāmies enerģijas patēriņš, IKP, ja, mēslojuma patēriņš, tas sanāk lauksaimniecībā, papīra ražošana, starptautiskais turisms. Ja, daudzas lietas mēs varam likt klāt, un mēs redzam šo, kā Arturs arī runāja, ja, eksponenciālo līkni, augšuvējošu. Un ko mēs redzam, teiksim, pie zemes sistēmu tendencēm, arī aizdomīgas līknes, kas arī izskatās aizdomīgi eksponenciāls, vai ne? Jā, teiksim, tas ir emisijas, jā, arī bieži problēma, ka mēs paliekam pārāk bieži tikai pie oglekļa emisijām. Jā, klimata pārmaiņas, oglekļa emisijas, tiksim galā ar emisijām, viss būs kārtībā. Nē, nu nav gluži tas vienlaicīgi stāsts, jā, ja tas ir daļa no tās emisijas, ir daļa no sistēmas, tāpēc runa, teiksim, man patīk runāt vai interesanti materiāli, kas ir no runa par sistēmu dinamiku vai domāšanas sistēmā, ja, ka tā ir daļa no sistēmas, ja, tas aug kopā ar pārējām lietām. Varam skatīties pārējās, ja, virsmas temperatūru
okeāna paskābināšanās, kā okeāna skābināšanās saistīta ar virsmas temperatūru tādā veidā, ka jo siltāk ir atmosfēra, jo vairāk ogulekļu okeānam ir jāabsorbē, jo vairāk jāabsorbē, jo viņa pH līmenis paaugstināšanās un viņš kļūst skābāks, līdz ar to koraļu rifi un izbalinās, tāpēc, ka tiem, kam jāveido čaulus skābākā, teiksim, okeānā nespēja izveidot čaulus un tā tālāk un tā tālāk. Ja ir tik daudz sistēmiskas atkarības, ja, un piemēram, zivi nozvei varētu domāt, o, redzi, bet redziet, neiet tālāk, nav eksponenciāli, ja. Un kāpēc? Tāpēc, ka ierobežojošais resurss, ierobežojošais faktors ir nevis cilvēka spēja nozvejot, bet dzīves spēja atjaunoties ūdens tilpnēs globālā līmenī. Ja, kas nespēja atjaunoties tajā līmenī, kā tas bija līdz šim. Tā kā, kāpēc es par to runāju? Ja, tas, ja domā globāli ikolies lokāli, par ko es saku, mums ir jāsaprot lielākā bilde. Ja. Dzīvojot Latvijā ir viegli to nepamanīt, jo mums nav iedzīvotāju skaits šitā, vai ne? Nav arī IKP gluži tik strauji. Ja? Mēs to neredzam tik ļoti lielā mērā, ja? bet pats fakts ir tāziņā. Tas, ka mēs to neredzam, ja? Nenozīmē, ka tas mūs neietekmē tāziņā. Un ja varbūt klimata ziņā ietekmes arī ir, bet nav tik radikāls, ja? Bet te pašā laikā, ja šie dažādie procesi ietekmēs ekonomiskos procesus, kā apakšsistēmu, ekonomiku, ja? Tad mūsu mazo laiviņu, kas ir Latvijas ekonomiku, noteikti ietekmēs. Tāpēc fundamentālais jautājums ir, kā mums dzīvot, veidot sabiedrības un tā, lai tas mums ietekmē mazāk. Tāda jautājuma. Un tas saistās arī jā, ar visu to kopējo dzīves ciklu. Nu, jā, par piemēram, teiksim, par klimata pārmaiņām vai lietām, kas notiek, ja, tas kļūst arvien acīmredzamāks. Ja. Par runāju par atkritumiem arī ir klasisks piemērs, tas, ka mēs ja, ir neredzam. Ātri pazūd mums, projām mūsu acīm, ja, tā kā angliski tā rīmējā skaisti, out of sight, out of mind, vai ne, no ārpus skata, ārpus prāta. Ja, lielā mērā tas problēma, teiksim, ar saistībā ar ilgspējas jautājumiem vai ar klimata pārmaiņām ir līdzīgs no tāda viedokļa, ka tas arī salīdzinoši neredzams. Ja mēs šīs problēmas ļoti ilgu laiku neredzam, ja, līdz viņas kļūst ārkārtīgi acīmredzamas. Bet tad jau pēc definīcijas pārāk vēl kaut ko darīt, lai viņas apstādinātu. Ja, jo tajā brīdī, jo tur atkal ir tie feedback loops, tās atgriezieniskās saites, kas uzkurina tālāk. Nu, lūk, kas ir ļoti uztraucoši, ja, ir tas, ka tas kļūst ļoti acīmredzams. Ja, un mēs domājam, Latvija tas neietekmē, arī ietekmē. Ja. Tas ir nejauši, tas Latgalē pirms divām nedēļām. Tas bija Latgalē pirms divām nedēļām tas bija pie Hjustonā, ja, piesilvēt Harvijs. Par ko bija mēdījos 90 vai 95%, varbūt 5 vai 2% mēdījos bija varbūt par Indiju, Bombeju un Bangladešu, ja, kur apmēram 1200 bojāgājušie, ja, Hjustonā ir kaut kādi varbūt 30 bojāgājušie, ja, protams, atkal mēs mēdījos tos neredzam, tā ir cita tēma plašāka, vai arī Nigērā arī. Ja, tas viss notika pirms divām nedēļām. Ja, un tie nav, tās nav nejaušības tāziņā. Pat, teiksim, pat Amerikas meteoroloģiskais dienests, ja, viņiem vajadzēja pievienot jaunus krāsu gammu, lai parādītu lietusgāžu intensitāti, ja, kad cik var vienā diennaktī nolīt, jo viņi līdzinējā krāsu gammu, kas ir izmantots 10 gadiem, nespēja to parādīt, jo viņiem ir kaut kāda ja, nenormāla stāvāk. Nu, tas, ko mēs redzam šobrīd, šajā brīdī, kas notiek arī, tie, kas saka, līdz starptautiskā lītām, ja, tas vieslivāt Irma, ja, kas šobrīd apmēram ir te jau tuvojās tiem Turks un Caicos salām, ja, tur ir pa ceļam un jautājums, cik dramatiski ietekmēs Floridu un tāziņā. Arī, jā, tas notiek tālu, tas šajā brīdī ir Amerikā, ja, bet tas arī ir daudz vietās citur pasaulē. Un tie, kas saka, jā, vai klimata pārmaiņas to ir radījušas, saka, nē, nav radījušas, bet noteikti ir pastiprinājuši tādā mērā, ka mēs dabūjam no vētru sezonas, dabū kaut kādu nenormālu vētru sezonu. Un teiksim tādu risku, ja mēs runājam par Latviju, ja mēs runājam par Ameriku, teiksim runājam par Latviju, ja klasiska viena no teiksim tādām stereotipiskām atbildēm varētu teikt, ah, nu klimata pārmaiņas taču forši, ja mums būs siltāks vasara, vai ne, ideāli. Ja, bet nu pieņemsim, kāda jēga būs, teiksim, no siltākas vasaras, ja būs kaut kādas ja dīvainas salnas baigi vēlu pavasarī, kas iznīcinās lielu daļu no ražas, kāda jēga tev būs silta vasara, ja tev tāpat raža nebūs no kā izaugt. Ja, tās ir tie straujie kāpumi un kritumi un tā neprognozējamība, ja, kas saistās un kas ir ļoti, man arī apbēdina, ka būtībā Latvijas masu medijas, teiksim, ka mēģina runāt arī tā skaitā par klimata pārmaiņām, ir šā runāšana no tāda viedokļa,
tas ir bēdīgi un tas ir tāpēc ir slikti un uztraucoši, bet no otras puses tas atkal būs baigi forši un tas būs labi, būs garāka augšanas sezona tam līdzīgi. Mēs atkal dabūjam stāstu, ka tas ir no vienas puses slikti, bet no otras puses baigi forši, tā kā nu, bēdīgi būs jau okay. Ja? Tas, un tas ir tāpat, teiksim, nu, nezinu, nu, tas, diemžēl, tas, un nezinu īsti, ar ko tad darīt. Skaidrs, ka mums jādod cilvēkiem, jums, mums, man pašam, gribās kaut ko, pie kaut ko pozitīvi pieturēties. Jā, ko mēs varam izdarīt, no kādas puses tas ir skaisti. Bet tad kā runāt par šīm problēmām, kā runāt par ilgspējības problēmām, kā runāt par, jā, par atkritumiem un topiem, kā runāt par tām lietām, jā, lai paskaidrot, cik ļoti ir slikti un kādos veidos un cik tas var dramatiski jā, izvērsties. Un tad, ko mēs ar to darām? Ja? Nevis tā, ka mazliet pastāstījām, jā, ka tas ir slikti, oj, bet mēs sabaidīsim cilvēkus, vairāk nebaidīsim, tagad teiksim to, kas ir labi. Nu tā, tur sanāk bišķi tāda pārspīlēšana ar to labo ziņu un par problēmu apmēru. Nu lūk, un par to, kā viss savu kopā, ir vien arī skaista frāze, ja, par tulkojumā pozitīvi, ja, katrai civilizācijai ir bijis viņas tās, iracionālais, bet iedrošinošais mīts, ja iepriekšējās civilizācijas izmantoja viņu kultūru, lai par to dziedātu un stāstītu stāstus, ja, mūsu civilizācija ir izmantojusi matemātiku, lai pierādītu savu iracionālo, bet iedrošinošo mītu, kas ir vienkāršais iedrošinošais mīts, ka mēs varam augt bezgalīgi uz galīgas planētas. Ja, ka viss var augt bezgalīgi, bet kaut planētas skaits nemainās šis bērnās līmeņa jautājums. Ja, tāpēc, Jā, tas, un tas uzdod absolūti fundamentāls jautājums. Nu, ko tad mēs to darām? Ja, tas, nu, jā. Jā, tas ir, un tad uzdod jautājums, teiksim, arī par, pieksim, atgriezties pie atkrituma hierarhijas. Arī, nu, ko tad mēs to darām? Ja, mēs skaidrs, ka varam domāt, ja, ko mēs varam, kā mēs varam ja, izmantot atkārtot, kā mēs varam pārstrādāt un tamlīdzīgi. Ja, bet ir jāatkāpjas, jāsaprot, ja, pamats, tāpēc arī tā ir hierarhija, tāpēc arī runa par to, kad ja, lietojam mazāk. Ja mēs gribam runāt par jebkādu veidu ilgtspējību un sabiedrību funkcionēšanu, tad nevar pastāvēt uz šāda līmeņa patēriņa apjoma, kas ir šajā brīdī. Ja, tā kā ar to es gribu veikt to tiltu atpakaļ vispār, par ko mēs runājam, ja, kad teiksim, ir skaidrs, ka ir vērts un vajadzīgs runāt par to, ko mēs varam skaidri un konkrēti izdarīt. Absolūti, ja, jo tāda abstrakta un plašāka līmeņa runāšana, kā šeit tāda ikdienas līmenī, ir tikai daļai derīga, bet Ja, tas domā globāli ir tajā, ka mums jāpatur prātā, ja, ka tas viss, ko mēs darām, ir tikai daļa no. Ja. Neieslikt tādā sajūtumā, o, ir ok, mēs tagad viss kārtībā, mēs viss kontrolējam, viss ir labi. Ja. Nu, lūk, un tad viena no pieejām, kas mēģina teiksim, runāt par tiešām par būtiskām radikālām alternatīvām, ir degrowth vai neaugšanas kustība. Ja. Kā teiksim, viņi saka, varbūt ja, tava recesija nav man neaugsme, ja, ka neaugsme nav tikai... Ja, mazāk tā paša vai vairāk tā paša kā augsme, mazāk tā paša, ja, bet tas ir runā par citādāku veidu, ja, teiksim, par citādāku veidu, kā organizēt ekonomiku un sabiedrību un kā runāt par labklājību, ja, teiksim. Un tas nav kaut kas tāds, kas Latvijā nav parādies, tas pamazām arī parādās publiskā telpā. Februārī es biju kopā ar LU profesoru Džinu Divanti un aktīvistu Janu Simonovsku, zinām, mēs nezinām, ja Latvijas radio viens runājot arī par neaugsmu, ja, tieši tā par šo pēc mazāk patērē mazāk, ja, par to, kā arī kā vispārēji pieeja un tās ietvaros runa par to, kā runa par labklājību, kā dzīvot labi, ja, ar mazāku savu tā teikt, vielmaiņu, metabolismu. Tas arī ir laba metafora, teiksim, runājam par sabiedrībām vai planētu globālā mērogā vai Latviju vai valsti mērogā vai indivīdu, ja mēs runājam arī par vielmaiņu. Tādien vielmaiņu par to, kā es teicu, ja, no kurienes tas nāk un kur tas aiziet. Ja konvencionāla ekonomika to neņem vērā vispār šo vielmaiņu par to, no kurienes tas nāk un kur tas aiziet. Ja, tad ja to ņemtu vairāk vērā, ja, tad teiksim, kaut vai ekonomiskā ziņā cenas būtu pilnīgi citādākas, ja mēs ņemt vērā ietekmi uz vidi, ja, kaut kādiem dažādiem resursiem vai enerģijas avotiem, ja, tad viņa cena nevarētu būt tāda, kāda ir, jo cena ir tikai tā, kas noteikta pēc tirgus. Bet kurā gadījumā tas ir, ja, tas uzdod tiešām tāds jautājums par to, kā to darīt būtiski citādāk. Ja, un nevis no viedokļa, teiksim, ka... Jā, Un tas, un vēl viens jēdziens, kas arī, manuprāt, ir derīgs, runājot par, vai domājot par lietām, ir jautājums par reģenerāciju, vai reģenerējošu vai atjaunojošu.
Jā, ja mēs runājam par deģenerējošu sistēmu, ja ilgtspējīgi būtu kaut kur pa vidu, mēram tāda noteikti mazāk slikta, ja, vai tas, teiksim, tā frāze, kas tiek ļoti plaši lietot par to, ka kā būt videi draudzīgākam. Ja? Tas nav labs jautājums, ko mēs uzdodam. Nu, no vienas puses ir, no otras puses nav nepietiekošs jautājums. Ja nozīmē videi, jautājums, kā nebūt videi kaitīgam, nevis kā būt videi draudzīgākam. Ja? Nevis kā mazināt mūsu negatīvo ietekmi, bet kā neradīt negatīvu ietekmi. Ja, ko mēs esam ja, cilvēks savas pastāvēšanas laikā, visilgāko savu pastāvēšanas laiku, ir bijusi absolūta zero waste sabiedrība un absolūta circular economy un absolūta jebkura green growth vai jebkuru atslēgas vārdu, kas tiek vazās tagad apkārt, varētu to ielikt. Ja, tā cilvēka sabiedrības ir funkcionējuši tādā veidā. Ja, tas ir salīdzinoši īsts fenomens, ka mēs esam kļuvuši wasteful, ja, ka mēs esam kļuvuši radījuši atkritumus vai ka mēs esam kļuvuši vidēji kaitīgi. Līdz ar to jautājums, kas būtu jāuzdod, jebkuram ir, ja, kā nebūt vidēji nedraudzīgam, ja, un kā būt atjaunošanam, kā uzlabot, nevis kā, teiksim, kā ilgtspējības, ja, klasiskā definīcija, ja, Brundtlandes atskaita, 87. Gads, ja, kā nodrošināt labu dzīvi tagad, lai nemazinātu nākošo paaudžu iespēju dzīvot labu dzīvi, ja, klasiskā definīcija. Ja. Būtība ambīcijai vai mēķiem, uz ko darboties, teiksim, kā vai mēs varam nākošām paaudzēm radīt labāku dzīvi. Ja. Skaidrs, ka pie šī brīža tendencēm, ja, tas neizskatās ticami, ja, izskatās, diemžēl, otrādā virzienā, ja, bet tam būtu jābūt mērķim, ja, tam būtu uz ko mēs ejam, un skaidrs, ka mēs nevajadzētu izmirst, ka mēs to netiekam uzreiz, bet vismaz kaut kādā veidā sadalīt un saprast, ja, saprast ka tas ir, kura domāšana varbūt atšķirīga par to. Nu jā, runājot par pārmaiņām arī, karikatūrā arī tas ir jautājums, ja? Kurš grib pārmaiņas, visi grib pārmaiņas, vai ne? Es arī gribu, kurš grib, ja, lai būtu pasauli labāk, visi grib, lai būtu pasauli labāk. Ja? Kurš grib to mainīt? Ja? Kurš var to mainīt? No vienas puses, jā, ir grūtas un investīvu, un no otras puses, kas arī absolūti svarīgi atcerēties, ir tas, ka mēs saskaramies ar sistēmiskām problēmām, ja? Bet atbildība ir ļoti lielā mērā individualizēta. Ja? Ir sistēmiskas problēmas, bet tas, ko mēs dabūjam, katrs kā indivīds, ir tas, ka tev jābūt ilgtspējīgam. Tu neesi kaut ko tu izdarījis, tu ar savu maciņu izdari izvēles, ja? Tu esi to un to, tu un tu un tu. Ja? Un, diemžēl, tā arī daļa no problēmas. Diemžēl, tā ir, manā skatījumā, daļa arī no ļoti individualizētas ekonomiskās sistēmas. Ja? Tas, ka tu var dzīvot Amerikas sapni, tu var būt jebkas. Tie, kas pēc starppauža mobilitāte, saka, ja? Ja tu gribi dzīvot amerikāņu sapni, tev jādzīvo Dānijā. Ja? Starppauža mobilitāte Amerikā nestrādā. Ja? Ir ārkārtīgi noslāņošanās. Un, ja, tieksim, jautājums ir sistēmiskas problēmas, bet atbildība ir pārāk lielā mērā individuāla. Un tur ir liels risks tajā. Ja, kad, tieksim, jo zaļāk, jo ilgtspējīgāk mēs gribam būt, jo lielāk vainas apzīvot mēs dzīvojam. Ja? Un tas, es pieņem daļu no jums, to arī izietu. Gribētu tā, gribētu to darīt, un tikai, kas krājās, tikai vainas sajūta. Un liekas, cik vienkārši būtu vienkārši to ignorēt, vienkārši nedomāt par to, mēram, sirdī miers un viss kārtībā. Jā, diemžēl, tas ir daļa no problēmas, ja? Ka mums ir... Ja, ka sistēmiski mēs esam ieslēgti tādā sabiedrībā un tādos veikalos, vai tādā, teiksim, ja, par ko bija runa ar iepriekšējā, ja, par zero waste veikalu, tam līdz, tas nav tāda veikala, nav tādas iespējas, un skaidrs, kad ir ērti, skaidrs, ka gribās, skaidrs, kad ir forši, ja, skaidrs, ka var aizlidot, ar, ja ir ja biļeti tik šausmīgi lētam Ryanair, un kāpēc jau neaizlidot, vai ne? Un daudzas lietas ir no tā, un tā pašā laikā, ja, ja kas es tāds esmu, lai es teiktu, mēram, un ne, tu tagad nelido Ryanair atvaļinājumā, vai tu tagad nedari to un to. Skaidrs, ka cilvēks vēlas, ja, dzīvot labi, bet vēlas, ja, izbaudīt dzīvi, darīt to, kas viņam ir patīkami. Ja, bet tur ir šī fundamentālā pretruna, ja, ko mēs ja, tajā ka mūsu komforts vai tiekšanās pēc labas dzīves, ja, iet fundamentālā pretrunā, ja, ar planētas nespēju, ar planētas biofiziskajām robežām. Ja. Un tas un papildus risks tajā, kā es teicu pirms tam, ir neredzamība. Ja, tas ir pretrunā ar biofiziskajām robežām, un tāpēc šā laikā tas ir neredzams. Tas nav Krievijas tanks pie robežas, uz kur ir momentāla reakcija. Ja, tās ir lēnas klimata pārmaiņas un lēna, teiksim, resursu izsīkšana, salīdzinoši lēna un temperatūras lēna paaugstināšanas. Un, ja, kur it kā kaut kur notiek pamazām, ja, bet mēs it kā pierodam. Pamazām, jā, it kā ok, nekas ar traks nenotiek. Nu, tādi ir ar to saistās riski. Un, ja mēs runājam par cilvēku psiholoģiju, varam austram, pirms jau nedēļām bija arī laba lekcija, teiksim, par to, par cilvēku psiholoģijas līmenī, arī ir jautājums, teiksim, par, šim, par šo patēriņu. Jā, tur ir, viņš pareizi arī teicis, ka ja mēs savu cilvēku būtību, ja, to
human condition vai cilvēku būtība ir ārkārtīgi grūti izmainīt, ja mēs tiešām mēs tas ka sabiedrības ir ārkārtīgi attīstījušās un progress ir milzīgs sasniegts tehnoloģijās, ka mēs varam visu fotografēt un darīt, tas nenozīmē to, ka mūsu prāti arī ir tik ārkārtīgi attīstījušies. Mēs kā cilvēki, homo sapiens, esam salīdzinoši vienkārši tāpēc laikā. Un Donello Meadows, viena no autoriem, arī tam pašam 72. Gada pētījumam, pēc 30 gadiem viņi 2002. Arī izdeva update, ja, grāmatu par šo te par overshoot. Un viņi arī izdevuši ļoti labu lasām un vienkārši grāmatu par thinking systems, ja, domāšanas sistēmās, kā domāt sistēmās. Ja, ar vienkāršiem piemēriem, ja, kā, ja, teiksim, kā domā, ja, kāda ir ja, ūdenskrāns, vanna, aizplūdu no vannas, ja, teiksim, ja ir ieplūdi ir vienāda ar aizplūdi, tad ūdens apjoms saglabājas konstants, ja pieplūdi mazāk nekā aizplūdi, ja, apjoms samazinās, ja, un to pašu metaforu var uzreiz pārcelt, teiksim, uz apakšzemes ūdens rezervāriem arī, ja mēs viņus pārtērējam vairāk, ja klimats ir karstāks, ja tad viņi ūdens līmenis krītās un nespēj atjaunināt, nu tāda domāšanas sistēmās. Nu lūk, tas tie, kas neredz vai grūti izlīdz angliski, ja viņi saka, cilvēkiem nav vajadzīgas milzīgas mašīnas, automašīnas, viņiem ir nepieciešama tās nāk admiration, tā kā novērtēšana vai cieņa, apbrīnošana, apbrīna, jā, savai apbrīna vai ja, cieņa. Ja, viņiem nav, cilvēkiem nav vajadzīga nepārtraukta plūksma ar jaunām drēbēm, viņiem vajag sajūtu, ja, ka citi viņus uzskata par pievilcīgiem. Protams, vai ne? Ja, un nav vajadzīga cilvēkiem ja, elektriskās, izklaides iespējas, ja, ir vajadzīgs kaut kas interesants, ar ko nodarbināt savus prātus un emocijas. Padarboties. Ja, daudzas lietas mēs esam, ja, tās cilvēku būtības salīdzinoši vienkārši. Ja, tas, un tas ir tas, ko es arī mudinātu par to domāt. Tiksim, kā domāt par kā dekolonizēt savu iztēli par to, kas ir laba dzīve. Ja, ka laba dzīve nav tikai caur patēriņu, caur lietām, caur mantām, caur kaut kādu īstermiņu to, ja, tas, ja, kad laba dzīve un dzīves kvalitāte, ja, ir nodrošināma lielā mērā arī citos veidos. Un arī vēl viena skaista frāze par to, ka varbūt daļi, kas dzirdējuši, ja, mūs pārliecina un tērēt naudu, kas mums nav, par lietām, kuras mums nav vajadzīgas, lai radītu iespaidus, kas neilgs uz cilvēkiem, par kuru mums nerūp. Tas Tims Jacksons, ja, viņš izdeva 2009. Gadā grāmatu Prosperity Without Growth, ja, labklājība vai tad, ja, labklājība bez augsmes. Pagājušajā gadā 16. Gadā izdeva atkārtot grāmatu vai šī gada sākumā otro to grāmatas versiju. Ja, arī tiksim uzdodošos jautājumus par to, kā darīt citādi. Labi, un tas fonds. Un pāris praktiski piemēri, cik es zināt, programmā tālāk ir Lilijai vēl praktiski piemēri. Ja, tas varbūt būtu konkrētāk. Es jums gribēju dot to fonu un pāris varbūt mazas praktiski piemēri. Arī tas, ko es iesaistos, ko es daru ikdienā. Tiksim, tas arī var kāds redzēt tādu veidu diagramas, protams, arī ja, plastmasas ja, detoksikācija, ja, teiksim, savu dzīvi. Ja, kāpēc tas mums būtu vajadzīgi, ja, kādas prasmes vajadzīgas, ja, un ko mēs varam darīt, kādos veidos, kādā veidā tas ir izdarāms. Ja. Un, uzskatām, ja, bet vienlaicīgi tas prasa mūsu pūles, ja, tas būtu jādara, tas jācenšās. Un skaidrs, ja, tie, kas no jums, kas ir arī dzīvojuši padomju savienības laikā, skaidrs, ka tur, teiksim, ja, lieta atkārtot izmantošana vai ilgspējība, teiksim, tieši tādu lietu izmantošanā bija daudz lielāka, bija tā piespiedu ziņā. Un tur ir liels jautājums, tur arī tas liels izaicinājums, teiksim, kā, teiksim, jauniešiem varbūt ir, ar jauniešiem varbūt ir vienkāršā veidā, teiksim, runāt, mēģināt viņus pārliecināt, ka, teiksim, ka zero waste ir kaut kas foršs un stilīgs, un, teiksim, tas arī ir savietojums ar dzīves stilu, un tas viss ir okay, un tas ir vajadzīgs veids, kā to pasniegt. Ja, bet ir tas, tiemēr, tas jautājums, teiksim, kā runāt, teiksim, ar to paaudzi, ja, kam lietas, teiksim, liekas, kas tāda pieticība vai lietu atkārtot izmantošana, tas bija tāds piespiedu kārtā, un ir sajūta, mēram, kad, bet, nu, tagad es varu kā normāls cilvēks aiziet uz veikalu, varu kā normāls cilvēks arī to, kā normāls cilvēks, nu, tāds, es nesaku, ka jūs tādi esat, vienkārši saku, ka ir pietiekoši daudz cilvēku, noteikti sabiedrībā ir tāda sajūta, vienkārši, kad ir piespiedu kārtā, tā pieticība ir bijusi tik daudz, vienkārši, ka gribās mazliet ērtības. Jo kaut kādā mērā lietas saistībā ar tādu apzinātu dzīvestilu vai zaļāku dzīvestilu ir ļoti daudz arī tāda voluntary simplicity, tāda brīvprātīga vienkāršība vai tāda kaut kāda no vidas apziņas ģenerēt cenšanās samazināt kaut kādas savas ietekmes. Ja, bet tas kādā mērā, teiksim, no nepieciešamības vai piespiedu kārtā vadīt, teiksim,
mazāks patēriņš, tas diemžēl, tas ir daudz lielāka rīcība. Tas uzdod vienkārši fundamentāls jautājums arī globālākā līmenī, teiksim, ja. Tas kā attīstītas valstītās valsts teiktu, jā, bet mūsu sabiedrībā, teiksim, ja, 70 vai 60 vai lielākā daļa sabiedrības ir ja, tas environmental awareness, ne, apziņa par vidas problēmām ir ļoti augsta, apziņa par klimata pārmaiņām ir ļoti augsta, ja, bet ja, bet tajā laikā, ja, tajā laikā dzīvesveids ir daudz, tā teikt, daudz tā teikt, nu nezinu, parasti daudz lielāk, vairāk resursu, ja. Tas vielmaiņa, ja, metabolisms daudz lielāks. Nu piemēram, kaut vai, ja, var teikt, nu, ja mūsu Latvijā vidējais atkrituma daudzums ir 440 kg uz iedzīvotāju, ja, teiksim, Dānijā, tad turšiem tuvojās šobrīd ap 900 kg. Ja, nu piemēram, jautājums, ja, no vienas puses viņiem ir vidas apziņa augstāka, ja, bet absolūtos skaitļos viņi rada vairāk atkritumu, ja. Un tas nozīmē, un tur ir šis absurdais, vai mums visiem ir jāattīstās un jākļūst neilgtspējīgiem, lai mēs sāktu domāt par ilgtspējību. Nu, nu, tas ir tas jautājums. Un Latvija tajā ziņā ir kaut kur bišķi pa vidu. Mēs neesam tas overdeveloped, kā angļi saka, mēs neesam pārattīstījušies. Ja? Un tajā pašā laikā mums ir daudz, kas ir arī no prasmēm un zināšanām, kas vēl ir. Dzīve pieredze arī daudziem cilvēkiem arī ar dažādām pārmaiņām, krīzēm, satricinājumiem, kas arī ir ārkārtīgi noderīgi mūsu, teiksim, spējai pielāgoties, spējai būt radošiem, spējai būt, ja, izmantot lietas gudri un atkārtot un tamlīdzīgi. Ja. Un tas ir daudz, kas no tā ir arī tas, ko mēs cenšamies popularizēt vai veicināt vai iedrošināt arī permakultūrā. Es nesaku, ka tas ir kaut kāds, ja, ideālais jēdziens vai ideālā pieeja vai kaut kāda, ja, revolūcija. Nē, nekas no tā. Ja, vienkārši tas ir, manā skatījumā, tas ir derīgs. Derīgs jēdziens, derīgs ietvars, ja, kurā darboties. Ja, tas arī viens no veidiem, kā es saku, ja, permakultūra lielā mērā ir ja, tas jaunais, kas ir labi aizmirsts vecais. Ja, tas ir permakultūra, ja, no permanent agriculture, permanent culture, ja, tas ir pastāvīgas, ja, kultūras un augstsamīcības. Tas, kas ir nests līdzi gadu desmitiem, teiksim, zināšanas, kuras tiek pārmantotas kļūdas, kas ir izdarītas, teiksim, kā darīt gudrāk, kā audzēt gudrāk, kā būvēt gudrāk, kā izmantot vietējos resursus, kā sadarboties savā starpā un tādās dienās. Tas bija šogad augustā, no 11. līdz 13. augustam, ja mēs Rīkojam festivālu, bija ap 150 cilvēkiem trīs dienu laikā, un tas to Anita Toma uzrakstīja pāris arī raksta te, kas jauns uzraksta, bija arī Latvijas rādio, un kaut kur tā informācija parādās. Pirms festivāla savukārt arī bija rādio, gan Latvijas rādio 1, gan Home Ecos man uzaicināja uz Zaļo ceturtdienu, arī runāja par to, nu tādu. Par šiem lietām, ko mēs gribam panākt. Un, tā kā mēs redzām, mēs gribam panākt trīs galvenās lietas. Ja, mēs gribam atjaunot cilvēku ticību saviem spēkiem, ticību darbam kopā, talkām ne tikai uzkopšanas talkām, bet radīšanas talkām. Un ticību iztēlē par plašākai iztēlē par to, kas ir laba dzīve. Ja, kas, ko nozīmē laba dzīve un cik daudz, kas varbūt arī ārpus patēriņa, ārpus izteikt naudas, kā ietekmējot tomēdzīgi. Un runājot par atkritumiem, ja, tie, kas varbūt ir par lasīt, tieši ar to Anita arī sāka savu rakstu. Ja, pirms došanās uz laukumu saņēma praktiski norādījumus, ņemt līdzi traukus, samazinot plasmas izlietojumu, tiekties uz bezatkrituma dzīvesveidu. Ja, un ņemt līdzi produktus samlīdzīgi. Un novērtējumu beigās, ja, 150 cilvēki, 3 dienas, un mums bija trīs pustukši maisi ar stiklu, plastmas un papīru, pustukši. Trīs pustukši no 150 cilvēkiem trīs dienu laikā. Ja, un pēc katras ēdienreizes bija ar savu bļodiņu, pēc ēdienreizes divi lielie trauki, vienā ziepienā ūdenī, otrā ja, tīra ūdenī noskalo. Ja, azni, ja. Un tas, tās bija, teiksim, arī runājot par atkritumiem. Tā bija mūsu pieeja festivālā, un mums tas mazliet pārsteidz un vienlaicīgi iepriecināja tas, ka bija saprotams ar cilvēkiem. Mēs uzrakstījām pirms festivāla tajā bukletiņā, teiksim, ko mēs sagaidām, un cilvēki to uztvēra, bija visi. Bija ar saviem traukiem, ja, plasmas viņam līdzi nebija nekāds, bija, ja, ēšanu uztaisījām kopīgi lielajos katlos uz raķu splītīm, ja, un tādās dienās, tas viss ir iespējams. Ja, un tas nav festivāls, aiz kur paliek kaut kas, ja, bet tas ir festivāls, kurā mēs nevis, arī festivāls, festivāls, kurā mēs nevis svinam to, ka mums ir noriebusies dzīve, mēs gribam aizmirsties un piedzerties, ja, bet svinam to, ka mēs varam izdarīt, ja, to, ka mēs protam. Un tā ir pavisam cita svinēšana. Ja, mēs runām arī, teiksim, varbūt sanāk, varbūt latviešu, kas ir gadskārt svinēšana, ko viņi svinē, teiksim, rudenī, ko svin, tas, ka ir raža novākta. Ja.
Mēs nebūsim badā ziemā, mēs svinam, ir ko svinēt. Tā svinēšana arī bišķi sačakarēta, ko mēs svinam bieži. Ja mēs svinam vienkārši tāpēc, ka svinam, mēs gribam atpūsties, mēs esam noguruši. Nu kā mēs esam noguruši? Nu tādi mazliet provokatīvi jautājumi, protams, ja, ne katram. Bet arī jautājumi, manuprāt, arī, ko ir vērts uzdot. Un noslēgumā vēl tad pāris arī bildes, teiksim, arī pa lietu atkārtoti, arī tādā ziņā, kas ir... Es tik labi redzēt, tās ir arī daļai lietu atkārt, daļai, tas arī maza mēroga, bet tas arī tāda permakultūras saimniecība, ko var arī ar maziem resursiem, atjaunojumiem resursiem, ko var veidot, teiksim, ļoti efektīvi apkuras sistēmu, ar raķeškrāsnes, rocket mass heater, kur var izmantot tās atkal izmantojums mucas, ja ir vajadzīgs cauruļu gritenes, teiksim, te ir uguns iet tā uz augšu, tā mucā iekšā ir vēl viena metāla cauruļa, kurā tāpēc ir lielu karstumu, viņš sadeg divkārtīgi, ar ļoti mazu malkas apjomu, un te ir termālā masa ar akmeņiem, mālu, un tamlīdzīgi viss, kas tā ir ļoti efektīva apkuras sistēma, kas prasa ļoti mazu finansālus resursus un atkārtojumu izmantojas resursus plus mālus, kas ir plaši pieejams, kā būvniecības resursus. Kuldu? Ilgmūžība. Nezinu precīzi. Nu, man liekas, tas ir vismaz kā 20-30 gadi. Jā, nu kas izdeg varētu būt tur iekšējā caurule, iekšā tai mutā ir metāla caurule, vēl vien iekšā ar arī siltumizlāsti. Ja viņi, teiksim, izdeg pēc 20 gadiem, nocer lielo mucu nost, ieliec iekšā to jaunu, uzliec atpakaļ lielo mucu, aiztais ar mālēm apkārt, gatavs. Nu tas raķeškrāsns, rocket mass heater. Jā, tur. Un lejas varicēnos, kas ir arī mēs kopā festivāli rīkojam, un tā ir tāda permakultūras saimniecība pie Smiltenes, viņiem ir četras raķeškrāsnes jau darbojušas vienu hobita mājiņā, divas mājā iekšā, šī ir pirmā, ko viņi uzbūvēja. Un rudenī būs vēl kaut kādas divas vai trīs arī darbnīcas kaut kur citur arī, kas taisās raķeškrāsnes. Latvijas mērogam ļoti tāda sistēma ar salīdzinoši mazu malkas apjomu ar vietējiem resursiem, maziem finansiāliem resursiem, un ja kaut kas tev saplīst, tu pats salabo. Ja tas tur nav nekāda revolūcija, tas ir ārkārtīgi banāli un vienkārši, bet tāpēc laikā vienkārši tīra ir fizika, vienkārši viņi ir savas raķešas, tāpēc, ka viņa tā vilkuma ir tik liela, ka viņš ka rūcot, ka tā liesma iet ar baigo ar rūcot, jo te malku ieliek vertikāli un liesma iet horizontāli un augšā iekšā tajā mucā. Jā, un tā, jautājums bija. Jā, jautājums, vai jūs zināt, kāds ir malkas samazinājums, vai lietojot šādu krāsu lūpēm, kaut kādu tradicionālu? Jā, būtu jāvēl precīzāk Tomasam Krīgriem, kas viņus ikdienā lietoja. Es neesmu viņu lietojis visu sezonu, lai es varētu pateikt precīzi skaits. Tomas tās vairākas krāsas lieto ikdienā. Jā, viņš saka, ka tas nav procentu, tas ir vairāk reizēs. Viņš saka, jā, nu var arī izmaksas, jo ir tās izmaksas, tā krāsa ir tik niecīgs, tad jau tas malkas patēriņš var arī pat īpaši nesamazināt. Nē, samazināt. Nē, nu noteikti samazināt malkas patēriņš. Jā. Tieši tā. Tieši tā, nav vajadzīgi radiatori, nav vajadzīgi caurules, nav vajadzīgs elektriskais ģenerators, kas tev cirkulēs to ūdeni apkārt, nav vajadzīgs granulas, kas tev jāpērk, un tā tālāk. Jautājums ir, teiksim, kā atraut sevi no šīs atkarības ķēdītēm. Jo tajā brīdī, kad līdz ko tu kaut ko neproti izdarīt, tu esi atkarīgs no kaut kā, lai kāds tev kaut ko izdara. Nu tāds viens piemērs. Šis īstenmēr ir vēlgais jaunums, es pirmo reizi par kaut ko tādzi, tāpēc, ka man vienkārši cilvēki nezinu. Pat man tas ir jaunums. Jā. Tā kā jā. Vēl viens piemērs, riepu, atjaunies izmantojas, ar viņām ir bēdīga slava, protams, ar riepu, pateikšu galam, ar bēdīga slava, teiksim, ar tām nelegālajām izgāstām un tamlīdzīgi. Jā, viņām, viņas nav ideālas, protams, jā, ir kaut kāds apjoms, kas no viņām arī sūtās augstnē, bet tas ir salīdzinoši mazs, un tie jautājums ir, vai tās ir milzīgas izgāstus, vai tā ir iespēja izmantot viņas, izmantot atkārtot, ja? Tas, nu. Ir taču šobrīd tehnoloģiskas ļaujums pārstrādāt, tas vispār šitos visu pasākums, nu es nezinu. Labi, pārstrādās, labi jautājums arī, ja viņas pārstrād, tehnoloģiski, lai pārstrādāt, bet arī jautājums ir enerģijas apjoms, kas ir vajadzīgs, lai kaut ko pārstrādāt, kaut ko veidot. Jā, bet tur ir, nu kāds, gumi, ko? Bet enerģija, bet enerģijas apjoms ir milzīgs. Brīvprātīgais mīs ritenem un darbinā Cilvēkam ir endorfīna kāvietas atpūties, tur pamatā, tur ir vajadzība, lai tās ir kāds kontrolēt, bet pamatā, ja tur palaid. Bet runa ir par dzīves ciklu, teiksim, jo katru, un runa, teiksim, par lietu atjaunojušu izmantošanu, kas ir jāatceras, arī ir termodinamikas likums, kurus nevar apiet, ja? Enerģijas nezūdamība, arī tas, ka katrs,
un enerģijas nezudamība un materiālu un materiālu. Tam dzīves cikls? Nu kā tas būtu? Var diskutēt. Kāpēc jāliek? Kāpēc vēlāk jāliek ārā? Nu, bet tas jau ir labi balstīt uz ienai, viņš tālāk vēl būs ar mālu kārtu, viņš jau būs iekšā. Viņš jau būs ar mālu insulēts. Jā, tas ir jautājums. Viņam ir nauda grieķi. Redz, bet jautājums. Nu, ar mālu mazāk. Izvēle ir kāda, ja? Vai mēs taisam to sienu, taisam statnes, taisam veidnes, lejam iekšā cementu, vai ne? Kāds cementam dzīves cikls? Ārkārtīgi energointensīvs, ārkārtīgi liela enerģija vajadzīga, lai cementam. Nu, tā. Tā ir pazemes siltumnīca, lai pagarinātu augšanas sezonu. Pazemes siltumnīca, viņi ir pusotru metru zemē, līdz ar to temperatūra ir konstantāka šeit. Tā ir dienvidu puse ir tur, jumts līpni ir pret dienvidu puse. Jā. Būs konstrukcija te virsū, tas konstrukcija, ja tur dienvidu puse, jā, konstrukcija uz augšu ar slīpo plakni. Nē, riepas tiks noslēpts. Nē, riepas tiks noslēpts vēl aiz māla. Viņas nevar palikt ārpusē. Viņas nostiprinās elements, jo viņas ir pieblietētas ar smilti. Jā, viņas pieblietētas ar smilti, viņas nu, smilts māls tur kopā ir. Jā. Tā ir konstrukcija, tā ir nostiprinot sienu. Ja viņš ir earthships, ja, tā kā tie zemes kuģi, arī tās ēkas, kuras arī būvē arī ar tām iepam nostiprinot sienu. Skaidrs, ka viņi nevar atstāt tā, ka tas nebūs siltumnīca, teiksim, tā siena šeit nebūs melnā ar iepām, lai akumulēt saulu, lai viņš ir. Protams, ka viņš ir aiz māla kārtas. Tā kā, jāpabeidz, laiks ir. Jā, nu tur aizgāja detalizēti. Jā, pēdējais sīkais, pēdējie divi sīkie, tas ir pavisam vienkāršāk lieta arī atkārtot izmantošanu, tas ir solārais saules žāvētājs. Jā, tie ir žāvēšanai. Vecas skapis, arī netiek izmantots, jā, veci logi, jā, tie ir tā slīpā slīpni, kas nāk šeit iekšā, jā, tādā veidā iekšā te, augšā izurbām caurumus no malām un no aizmugurē, jā, teiksim tā, apmēram gaisa ieplūdes apjoms līdzīgs ar izplūdes apjomu, to dienas laikā griež pret sauli, lai dienvidu pusi, jā, lai uzsildu un ar siltumu nāk augšu, un te ir iekšā plauktiņi ar tējām, ar žāvētiem, ar āboli, gabaliem, tamlīdzīgi. Jā. Tev ir žāvētē nevis cepeškrāsas, kas strādā, bet tev sauli izžāvē salīdzinoši īsā laikā. Jā, gatavs. Maza lietiņa arī var izmantot. Jā. Un eksim, arī būvējot arī ar salmiem un māliem, jā, pudelēm, kurus var izmantot kā skaists, kā mozaīku, jā, ar mazliet ar krāsu. Iekrāsojot, tas ir cordwood building, ja, tā kā malkas pagalis, kas arī malkas pagaļu platumā būvējot. Un tas ir salmu, tas nav ķīpām, tur ir klūgu spinumā, kas arī ar salmiem un māliem apmest. Tā ir, tie, kas varbūt kā redzējuši, nesen bija bez tabū raidījuma arī parādījās par hobitu autobusu pieturu. Ja, tas ir pie viņiem. Tā saimniecība, tas šobrīd mēs sākām viņu mājā un tagad viņi ir gandrīz pabeigti. Nu, tagad viņi pabeidz, lai 1. septembrī, lai būtu. Tā kā arī tur tas... Nu, tikai, nav man konkrēti dati, nē. Bet tas ir, par pagaliem jāatcerās Latvijas klimatiskiem apstākļiem, tas būtu tikai kā vasaras māja. Nu, viņam nebūs, siltums zudums būs pārāk liela garniskā veidā. Nu, tās, tur plaisas vai tamlīdzīgi, tas nu, nevar būt kā dzīvojuma mājai. Tas ir kā risinājums kā vasaras salmu ķīpām, var būt visu gadu dzīvošanai. Jā, ir piemēra arī, tieksim, ir kas taisa arī ar salmu paneļiem tagad veido, ja, tur Aleksandrs Ļubinskis pie priekuļiem. Kolzu? Kamēr žurks netrod, tikmēr esi labi. Viņš, tas ir viens no lielākiem mītiem. Tas ir viens no lielākiem mītiem par to, ka tas... Viņš nevar ielīst saprastātā mā ķīpā. Nu, tas ir viens no lielākiem mītiem, tev būtu jāprunāt. Tu man nemāji ar roku, es atsaucos uz tiem, kas strādā gadiem ar tām lietām. Ok. Viss vairāk uz nekavētu, neiesimies detaļu, pārējiem varam izrunāt tālāk. Tā kā noslēdzot... Vēl viens citāds, manuprāt, kas ir trāpīgs, tas, ka liela mēroga problēmām nav vajadzīga liela mēroga risinājuma, ir vajadzīga maza mēroga risinājuma liela mēroga ietvarā. Ja? Mums ir jāsaprot ietvars, jāsaprot plašāks problēma konteksts, un tad jādomā, no kura gala mēs varam sākt. Ja mēs varam saprast, ka jā, ir sūdīgi, vai vienalga, kā mēs to sakam, ja, bet ko mēs ar to daram? Nevis, lai zaudētu motivāciju, bet lai varbūt būtu tāda reālāka
liksim, reālāka cerība un reālāka bezcerība, nevis ja, nereāla cerība un nereāla bezcerība. Ja, tas arī, ja, varbūt arī nereālas cerības un nereālas, tā kā vajag arī saprast, kuros ietvaros mēs darbojamies un daudz ko varam izdarīt un noteikti daudz iedrošinošu piemēru un no kaut kāda gala tas ir jāsāk. Ne tāpēc, ka mēs kaut ko pēkšņi mainīsim pasaulē, bet tādā ziņā, lai tie satricinājumi, ja, kuras varbūt unknown, unknowns, neparedzami, es jums neteikšu, nepateikšu ne dienu, ne konkrētu problēmu mērogu, ja, bet jautājums tas kā būt neatkarīgākiem to. No tā. Labi, tā kā pārējie jautājumi, tad varbūt mēs varam divi jautājumus atvainojas, kas mazliet pārtērē laiku, tad tas saruna aizvilka mazliet garāk. Tā kā, paldies par uzmanību.